Vai tur ir divas lietas. Viens ir tas, ka tā ir tā influencer atbild ļoti dabiskai jauniešu vajadzībai. Tā ir vajadzība pēc kaut kādiem ideāliem, uz kuriem tiekties, ar kuriem identificēties, nu, un piesavināties kaut kādas tās īpašības un līdzināties viņiem. Līdzīgi kā vienmēr jaunieši ir mēģinājuši līdzināties tur varoņiem vai imperatoriem, karotājiem, sportistiem, popzvaigznēm. Nu, mūsdienās vienkārši influencer ir vēl viens šāds fenomens. Līdz ar to tas, ka viņi meklēs, kam līdzināties, tas ir dabiski, un ja tāda vajadzība ir, tad, protams, ir influencer, kas piedāvā to. Pašiem influenceriem, es domāju, arī ļoti dabiska vajadzība būt populāriem, būt atzītiem, būt ar ietekmi. Es domāju, tas arī ir tāda fantāzija, kas ir katram pusaudzim, katram jaunietim. Skatoties uz savu influenceru, viņš droši vien domā arī par to, kā viņš gribētu būt viņa vietā, lai viņam būtu tik daudz sekotāju, lai viņš būtu pats par sevi influenceris. Līdz ar to tā ir tāda ļoti dabiska miedarbība un pašā par sevi tur nav īsti nekā jauna. Tas jaunais varbūt ir tas, ko tehnoloģijas piedāvā un tas masveidīgums, kādā tas var notikt. Absolūti, popularitāte un dzīšanās pēc tās vienmēr būs saistīta ar riskiem. Un nu, līdzīgi, kā mēs zinām, dzīšanās pēc slavas tā vienmēr bija saistīta ar kaut kādiem riskiem, un ne vienmēr visiem tas ir beidzies labi. Taisnība ir tā, ka mēs redzam pieaugušas problēmas jauniešiem, pusaudžiem mentālajā veselībā, un daļa no tām varētu būt saistīta ar šo te jauno īpašu sociālo tīklu ietekmi. Mēs, piemēram, diezgan droši zinām, ka lielai daļai meiteņu ir īpaši gan noskaņojuma grūtības, gan, piemēram, tādas problēmas kā ēšanas traucējumi ir tiešā veidā saistīti ar to saturu, ko viņas redz sociālajos tīklos. Un tās meitenes, kas vairāk seko tādiem influenceriem, kas, nu, teiksim, pārstāv šādas vērtības, viņām ir daudz lielāka riski. Nu, protams, mēs varētu domāt, ka ir kaut kāda riska, kas attiecās arī uz uzvedību, pilnīgi noteikti. Manuprāt, ir praktiski neiespējami ietekmēt to, kādas zvaigznes vai kādas influenceres izvēlēsies bērns. Nu, līdzīgi kā mūsu vecāki nevarēja ietekmēt kādu mūziku vai kurai tur grupai mēs sekosim. Tas, par ko vecāki var parūpēties, ir tas, lai viens, lai šīs ietekmes būtu vairākas, lai bērnam nav tikai tā, ka viņš ir tikai pie datora un tad viņam ir tikai viens influenceris, kuram viņš seko. Ja viņam būs vēl kaut kādas sporta nodarbības, viņam būs arī ietekmes no sportistiem, no treneriem, jo viņam būs kaut kāda mākslas pieredze, viņš sekos tur vēl māksliniekiem. Restī, viņam būs vēl citi pieaugušie un vienaudži dzīvē, s kuriem līdzināties. Un tad viena slikta ietekme nu, nevarēs ietekmēt viņu tik spēcīgi. Un otrs, protams, pievērst uzmanību viņu kopējiem fiziskās mentālās veselības stāvoklim. Jo atkal šīs sliktās ietekmes viņus visvairāk ietekmēs tos, kuriem ir kaut kādi jau riski. Ja bērns jūtās vesels, ja viņam ir spēcīgi, viņš ir spēcīgs gan fiziski, gan mentāli, nu, viņš spēj diezgan labi izvērtēt un nesakot varbūt katrai muļķībai, ko viņš ir raudzījis internetā.